Kādu krāsu izmanto jūsu stilists? Ja jūs zināt to, ko zinu es, jūs izvēlētos vēl. Esam dzirdējuši par molekulu Mi Plus. Tā ir lielākā inovācija šajā gadsimtā. Tā uzlabo matu kvalitāti, atkārtot krāsojot. Rezultāts ir vienmērīgāks ar dabīgu krāsu dziļumu un mirdzumu. Jaunā formula efektīvi rūpējas, lai nostiprinātu matu saites. Un ar katru krāsošanu mati kļūst arvien labāk. Par stilistu mūsdienās būt ir vesela zināma. Par matiem es zinu daudz. Ja tu zināt to, ko zinu es, tu izvēlētos vēl labāk.